Re! Viss ēters ir te! Skaists, spēcīgs, vīrišķīgs un elegants. Mūsu kultūrā nav daudz aktieru, kurus kameras acis mīlētu tik ļoti kā Gunāru Cilinski. Desmitiem lomu dažādās kinofilmās, Slavas Zenīts, neskaitāms pielūdzēju vēstules un kritiķu labvēlība. Tagad, lai atcerētos un godinātu aktieri un režisoru 90. Jubilejā, Latvijas televīzijā tapusi filma, kas pirmizrādi piedzīvos šovakar. Man patiesībā tīri cilvēcīgi interesē, kas šajā ārēji spēcīgajā, skaistajā vīrietī notiek ar viņu dvēseli, ja, kas tur plosās iekšā, no kurienes viņam rodas tās super emocionālās stīgas. Man viņš ir tajos palicis 60. 70. Gados ļoti spēcīgi. Varbūt tāpēc, ka modē bija varoņa tips, varbūt tas bija arī tas, ko es pirmo reizi redzēju. Gunārs Cilinskis bija mītiem, noslēpumiem un leģendām apvīta personība. Viņš nav atstājis daudz interviju par savu būtību un domām, vairāk runājis par radošo darbu. Dokumentālās melodrāmas caur objektīva aci Gunārs Cilinskis veidotāji mēģinājuši viņu no jauna atklāt caur skatuves partneru, kolēģu, domu biedru un ģimenes atmiņu stāstiem. Patiesībā tās ir divas stundas par mīlestību, kā es šoreiz vēlreiz noformulēju, un par tādu skaistu, garšīgu, varbūt pilnvērtīgu ļoti likteni, varbūt arī šaubu pilnu likteni, un varbūt arī pat netik laimīgu likteni. Ir viegli par Cilinski veidot filmu, tur ir kods skaidrs. Mums tā būtu vismelnākā nepateicība. Mūždien, protams, viņam ir tās caurvīja tēmas, kuras viņš risina, un caurvīja tēmas ir tās, kā būt laimīgam. Un tur arī ir gan smeldze, gan uzvaras prieks, gan līksme, gan arī dzen pārdomas par to. Filma LTV1 ēterā būs redzama šovakar pēc 9:00 vakarā. Anete Ašmane, Zane Brikmane, Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija.